Līdz vispārējiem latviešu dziesmu un deju svētkiem nedaudz vairāk kā mēnesis, bet gatavošanās lielkoncertiem jau norit pilnā sparā. Šodien Meža parka estrādē visas dienas garumā dejotāji gatavojās svētku noslēgumu koncertam. Mēģinājuma stundas ir garas, taču dejotāji uzsver – nav grūti, jo ir rūdījums. No Meža parka estrādes ziņo Zanda Ozola Balode. Jau 9:00 svētdienas rītā dejotāji sāka piepildīt dziesmu svētku estrādi. Mēģinājuma stundas ir garas un tas beigsies krietnu brīdi pēc panorāmas. Pūstoši. Ļoti mierīga augumos. Nemaz nedrīkst skatīties. Mēs izbraucām no Valmieras pēc 7:00. Nu, pēdējais, tas ir ģenerāla mēģinājuma, tā, nu, tā caurlaida laikam 9:00 sākās. Cikos viņa beigsies, es nezinu. Tā kā, nu, ātrāk jau pa pusnakti, mēs nekur mājās nebūsim, visticamāk. Nav grūti. Visiem jau ir savs rūdījums. Gan dejas rūdījums, gan dzīves rūdījums, tā kā viss ir kārtībā. Pēc programmas pareizi saprot, tad atgriezīsimies mājās rītā. Cik ilgi tad jums paredzēts mēģināt? Kaut kur pēdējais laikam ir kaut kādiem 11:00, 11:30 kaut kas tāds. Vakarā? Jā. Un kā darbs rītdien? Iesiet arī visi uz darbu? To es jums rītā varēšu pateikt. Nu jā, ja tev ir. Būs smagi, bet nu, ko darīt? Māksla prasa upurus. Kamēr vieni kolektīvi dejo, arī citi laiku pavada lietderīgi. Vēl citi gatavojas iznācienam. Katra zina savu vietu un laiku, zina, ka nedrīkst kavēt ne mirkli. No, mums nav tik ilgi jāsēž, mēs ik pa laikam dejojam, tad pasēžam, tā šodien ļoti labi ir. Mēs dejosim visur, gan arēnā, gan Daugavas stadionā, gan šeit Meža parkā. Nebūs jau viegli, bet būs skaisti. Zanda Ozola Balodainis Kupčs, Latvijas televīzija. Muguriņas noturam tā.